Es atvainojos, mēs vācam Parakstu bankai ziedojumus. Vai jūs nepalīdzētu mums? Parakstu bankai? Jā. Nekad mūžē. Paldies. Ko es neatbalstīšu? Nē. Kāpēc? Nē. Nē, laikam nē. Nē, paldies. Neatbalstīšu. Nē, nē. Bet nu it kā viņai vajag mazliet naudu. Jā. Nē, paldies, neatbalstīšu. Kas jūs locīgāsiet, vai? Vai lūdzu nefilmi? Parakstu bankai? Jā. Nē, Parakstu bankai. Nē, pareiz bangam. Nē, paldies. Laikam, nē. Labdien, es atvainojos. Mēs vācam Parakstu bankai ziedojumus. Nē, nekādā gadījumā. Mēs vācam Parakstu bankai ziedojumus. Vai jūs neatbalstītu? Nē. Nē. Protams, ka nē. Nē. Paldies. Sakait, lūdzu, jūs atbalstat to, ka Latvijas valdība grib ieguldīt vēl 102 miljonus? Protams, kā atbalstu, tāpēc, ka es pati strādāju Parakstu bankā. Tā jūs teicāt. Jā. Plīt.